Mans uzņēmums sauc Karalienu. Mēs pārstāvam visu dabīgo, ko vien var iedomāties un piedāvāt cilvēkam. Tātad pats pamatprodukts mums ir dūņu kosmētika. Tās ir Latgales saldūdens ezera dūņas, kas darbojas pret novecošanos un, kā mēs uzskatām, faktiski aizstāja injekcijas. Tas ir pilnīgi dabīgs produkts, tur nav nekādas ķimikālijas klāt, nekas, kas mūsdienās ir ļoti svarīgi. Un attiecīgi, faktiski tas ir, mēs ļoti ceram, ka tas kļūs par sievietes labāko draugu kosmētikas jomā. Cashback World, tā ir patiesībā tāda pasaule, kura tik ātri nevar, manuprāt, iepazīt. Viņa ir jāsāk izmantot. Viņā ir nonākot, jāsāk izmantot tās priekšrocības, ko var iegūt. Patiesībā to tā divos teikumos nevar nemaz izstāstīt, bet ideja tāda, kāpēc nedabūt atpakaļ naudu par katru savu pirkumu. Pats pirmais, kas man nāk prātā, domājot par cashbacku, ir fantastiskie cilvēki, jo tas ir atkal jaunas tikšanās, pazīšanās, draudzība. Un faktiski tas pozitīvisms ir tas pirmais, kas man nāk prātā papildus tam, ko mēs reāli varam iegūt. Es noteikti iesaku pievienoties cashbackam, jo tas ir ļoti labs, pozitīvs, vienojošs faktors, ka mēs visi varam vienmēr dabūt atpakaļ naudiņu par savu pirkumu. Un es domāju, ka tas ir pat svarīgākais visā šajā lietā. Un manuprāt ir tā, ka visi cilvēki, kas ir Cashback World, faktiski spēj domāt tālāk un vairāk iegūt vispār šajā dzīvē. Nu, kas attiec tieši uz saviem ieguldījumiem un izdevumiem, tas ļoti svarīgi. Bet nu, es domāju, ka to jau katrs pats sapratīs, kur tad ir tā īstā vērtība. Vienkārši pievienojieties un viss.